Re! Viss ēters ir te! Latvijas televīzijā tieši šodien gaidām pirmizrādi dokumentālajā filmai Kā tev klājas vari, kurā režisora Liena Eicēna un scenārija autora Henrieta Verhaustinska dokumentē režisora Vara Braslas izrādes Es neesmu klavierinieks mēģinājums un pirmizrādi Valmieras drāmas teatrī. Pirmizrādes rītā filmas scenārija autora Henrieta Verhaustinska ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt. Ko, nedaudz jāpašķetina, kā tad tā filma izskatīsies, bet sākumā par to mēs redzam arī Vari Braslu fonā. Kā viņš reaģēja uz to brīdi, kad filmas vadošā komanda ieradās vai piezvanīja un pateica, klau, mēs vēlētos veidot filmu? Nu, Varis, būdams kautrīgs un pieticīgs cilvēks, sākumā papratojās nedaudz, bet es apelēju pie viņa kino cilvēka kolģiālā godaprāta, un tā kā viņš pats ir veidojis arī dokumentālās filmas, tad man izdevās viņu pierunāt. Un tā viņa misijas apziņa šajā filmā bija tā, ka mēs pirmkārt dokumentējam arī Valmieras teātra norises, gan to, kā Valmieras teātri brūk un tiek rekonstruēta šī ēka, kur drupu vidū viņa mēģina šo izrādi, gan arī šo mēģinājumu procesu, jo viņš uzsvēra, ka viņš ļoti grib, lai tie aktieri arī tiktu iemūžināti. Kāds ir filmas tāds galvenais vēstījums? Radošums jebkurā vecumā. Tas ir filmas galvenais vēstījums, un tas man ārkārtīgi uzrunā, jo kaut arī Vāris ir postulējis, ka es neesmu klavierinieks, būs viņa pēdējā izrāde. Tomēr viņa tas radošums un intelektuālais spriegums ir apbrīnojams. Jā, Varis Brasla ārkārtīgi radoša režisors, protams, bet kādas ir tās īpašības, kas viņam piemīt, ko pamanīja filmēšanas laikā, kas ir jau zināms par viņu un ko jaunu varbūt atklāja arī par viņu? Nu, jāsaka, jā, ka šī filma būs bez arhīva materiāliem. Tā tiešām pieskars tikai šīs izrādes mēģinājumiem un procesiem Valmieras teātrī tieši tajā brīdī, kad notiek šie mēģinājumi. Un tas, ko mums izdevās atklāt, tas ir viņa apbrīnojamais darbs ar aktieri. Man citreiz liekas, ka Vairs pienāk pie aktiera un saka, nu, tu saproti, nu, ir tā, ka vajadzētu. Un viņš it kā līdz galam pat nepasaka. Un tas aktieris ir sapratis. Viņš saka, jā, es sapratu. Un viņi turpina darbu. Un Varis ir ārkārtīgi empātisks un ārkārtīgi iejūtīgs. Un viņa dombiedrs Alvis Lapiņš, kurš arī parādās filmā, kurš ir arī viņa filmu scenārija autors un arī šīs lugas autors. Tad viņš teica, ka Varis varbūt ir par daudz iecietīgs un par daudz pieklājīgs un par daudz maiks priekš režisora, bet man jau patīk. Nu, redz, kā aktieri tātad saprotas no pusvārda, bet kā Varis Brasla reaģē uz to, ka, piemēram, aktieris atnāk pie viņa, pasaka, klausies, varbūt mēs varam šādu izrādē. Vai tas vispār notiek? Vai tas notiek? Tas notiek, viņš notiek, ir ļoti atvērts un arī filmā to varēs redzēt, ka viņš prasa, piemēram, Mārtiņam Meiram, kurš izrādē atveido Emīlu Dārziņu lomu, viņš prasa, nu, ko tad darīsim finālā? Un Mārtiņš saka, nē, nevajadzētu tādas bērītes. Un viņš saka, jā, protams, ka vajag skumjas, bet gaišas. Starp citu, jā, minēja, Varis Brasla ir pats arī veidojis dokumentālo kino. Kā ir veidot dokumentālo kino par cilvēku, kurš ir veidojis pats dokumentālo kino? Nu, īstenībā tas ir diezgan viegli, jo viņš saprot drēbi un viņš nesatraucās par kameru klātbūtni, viņam nav iebildumu pret to, ka viņi filmē. Nu, kas varbūt bija sākumā, kad mēs viņu uzrunājām, bet tad, kad jau bija norunāts šis process, tad viņš nepretojās tam un ar ļoti lielu izpratni izturējās par to, ka filmēšanas komanda rupprunājot vazājas viņam pakaļ. Viņš ir no tiem cilvēkiem, kas mēģina arī regulēt tur kadru tādu? Nē. Tas nav Jānis Streičs, tas ir Varis Brasla. Tad pilnīgi paļāvība filmas veidotāju komandai. Bet, kā jau minējāt, es saprotu, ka pareizi, nu, ka šī ir tā viņa noslēdzošā radošais darbs. Nu jā, Varis slikti redz un izjūt to kā tādu problēmu. Filmā arī to varēs redzēt, ka viņš to izjūt kā problēmu. Un, kā viņš saka, vecums ir viena cūcīga padarīšana, un, tā kā tu, gribēšana ir, bet spēka nav. Bet mēs netaisījām apzināti tādu iežēlināšu vai skumju filmu, tomēr uzsvers ir uz to, ka viņš joprojām ir intelektuāli spraiks un dzīvo intelektuāli piesātinātu dzīvi. Ja tieši gribēju prasīt, kādas būs tās emocijas tiem skatītājiem, kas šovakar redzēs šo filmu?
Nu, es varu uzreiz pateikt, ka jā, tā kā nebūs tie arhīvu materiāli, un mēs dokumentējām vāri tieši šajā brīdī, tad savukārt izsmeļošu informāciju par vāri var atrast LSM kultūras nodaļas sagatavotajā materiālā, kur ir Evita Sniedze, Evita Ašerādena uzrakstījusi vāra biogrāfiju un ir vāra intervijas un bildes no visām vāra izrādēm, tā ka tie, kas grib uzzināt kaut ko biogrāfiski par vāri, lai meklē lsm.lv. Un savukārt, kādas emocijas ir filmas veidotājiem? Nu, tāds patīkams satraukums, jo, protams, gribas arī zināt, ko tad skatītāji teiks par to, jo vārs ir ļoti iemīļots personāžs, un katram ir savs priekšstats par vāri brāslu, un Emīls, un viņa nedarbi, un, protams, visas šīs viņa veidotās filmas, Nazara sonāta, un nu, tā kā ir satraukums. Nu, tam jau jābūt, vai ne? Jā. Jābūt, jo šovakar, tad 17. novembrī, pirmizrāde 21.10. LTV 1 un replay.lv. Nu, ko gaidām filmas pirmizrāde Latvijas televīzijām, protams, maestro māksliniekam vēlam labu veselību un, protams, to radošo dzirksti noteikti arī saglabāt turpmāk. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Filmas Kā tev klājas vari? Scenārija autore Henrieta Verhaustinska šorīt pie